Izlūkojot vairāk kārt izpētīt aizsargājumu biotopu, Lubāns iecirknī atklāta jauna, ļoti retas un visā Eiropā īpaši aizsargājumas sugas treiziedu madaras atradne. Aptuveni 1 kvadrātmetra platībā konstatēti 8 augi. Latvijas valsts mežos kopumā ir konstatētas 25 atradnes, kopā 20 hektāru platībā, bet valstī kopumā, kā es teicu, 30 atradnes. Treiziedu madara ir daudzgadīgs lakstaugs ar ložņājošu stumbru, kas var sasniegt pat 80 cm garumu, un 3 ziediem, kas augusta beigās pārveidojušies par auglīšiem. Treiziedu madarai patīk augt mitros un nosusinātos mežos, un šoreiz mēs viņu konstatējam īpaši aizsargājumā biotopā veci un dabiski boreāli meži. Un šī te madara ir arī kā specifiskā suga šādiem biotopiem. Latvijā sastopamas 17 madaru sugas, un tām visām šogad piešķirts gada auga status. Par gada augu notiek balsošana, un Latvijas botāniķu biedrība katru gadu izvirza, kas būs gada augs, tāpat kā gada putnas un citas sugas. Būtiski, ka atrodot jaunu aizsargājumu sugu, konkrētajā teritorijā tiek pārtraukta saimnieciskā darbība, var tikt veidoti mikroliegumi, kā arī seko vairākas citas darbības sugas aizsargāšanai. Atrodot jaunu retu īpaši aizsargājumo sugu, mēs to ievadām datu bāzē un nodrošinām tai aizsardzību, taču ir dažas sugas, kuras ir retas un kurām varbūt, kuras nejūtas tik labi, tad mēs plānojam un veicam biotopu kopšanas pasākumus, uzlabojam apstākļus un dzīvotni šeit sugai. Latvijas valsts meža aicina iedzīvotājus sadarboties un pamanot reti sastopamus augus, kukaiņus, putnus vai dzīvniekus, tos fotografēt un par to ziņot Latvijas valsts mežu vai Mamma daba mājaslapās.